Jurijs Stepānovs, Jelgavas pilsētas slimnīcas ķirurģijas nodaļas vadītājs. Pirms 27 gadiem iegūtā ārsta izglītība viņam pavēra ceļu medicīnā, un jau 17 gadus viņš strādā Jelgavā. Jurijs Stepānovs ir ārsts ar radošu pieeju ārstniecības procesam. Ja saka, ārsts tas ir amats un māksla, tad tas ir par Juriju teikts, jo nevelti viņš ir vispieprasītākais konsultants slimnīcā, un pēc padoma pie viņa griežas arī citas specialitātes kolēģi. Jurijs Stepānovs ir ne tikai talantīgs ķirurgs, bet arī ļoti erudīta personība ar plašām zināšanām dažādās sfērās. Viņu raksturo atsaucība, cenšanās palīdzēt jebkurā sarežģītā situācijā, atbildības uzņemšanās. Ar ārstu ir viegli komunicēt, viņš ir ļoti koleģiāls, nekad neatteiks sniegt padomu vai risināt jebkādu jautājumu. Jurijs Stepānovs ir apveltīts ar prasmi gan redzēt, gan dalīties. Manā dzīve bija ļoti vienkārša. 9. klasa pieņemu lēmumu, ka gribu kļūt ķirurgs. Kopš tā brīža virziens nemainījies. Tas bija tālu 1987. gada, militāru mācību laika nometnē. Ķirurgija un to, ar ko es nodarbojos, ir vienīga un vislielākā manas vaļas prieks. Un vienīgais, kas man sagādā gandarījumu par padarītu. Jelgavas slimnīcā es strādāju no 2005. gada, un tagad es varu pateikt, ka mēs esam Jelgavā.